Pēdējo gadu laikā ievērojami pasliktinājusies Latvijas skolēnu lasīt prasmu, un, lai gan starptautiskā reitingā aizvien esam virs vidējiem rādītājiem, rezultātu kritums nemaz neiepriecina. Kādi tam iemesli un kā plānots uzlabot Latvijas skolēnu lasīt prasmi, stāsta Vita Anstrate. Ja 2016. Gadā Latvija ieņēma 11. Vietu 50 valstu konkurencē, pēr noslīdēts līdz 23. Vietai 56 valstu sarakstā. Mēs arī saprotam, ka šis ir bijis izaicinājuma pilns laiks, jo 4. Klasē, tāpat kā visām citām, protams, viņas skāra pandēmija, tas ir viens. Un otrs arī jaunā satura ieviešana, protams, sakrita tieši tajā laikā. Un tas viss kopā ir bijis pārāk liels izaicinājums mūsu izglītības sistēmai, un tāpēc arī ir šobrīd tāda rezultāta. Beidu bērni bija tā pieaugušies, ka tikko varēja pakustēties. Augenskalna sākumskolā 4. Klases skolēni šodien lasa par Pepiju Garzeķi, un vēlāk cits citu par izlasīto izvaicā. Valtiers uzdod jautājums Kārli, Kārlis uzdod jautājums Valtieram. Lasīšanas paradumi brīvajā laikā un interese par grāmatām skolēniem ir atšķirīga. Lai gan šajā skolā to veicina, liekot katram obligāti mēnesī izlasīt paša izvēlētu grāmatu un pēc tam par to pastāstīt. Man pēdējā izlasītā grāmata bija Spoku birojs, tāda grāmata par spokiem. Teikam, man sanāk kāds brīvais laiks, tad es ik pa laikam palasu kādu grāmatu. Ko pēdējo izlasīju? Tagad es lasu 101 dalmācieti, un pēdējā grāmata, ko es izlasīju Vinī Pūku. Es tikai dažreiz, ja man sagribas, es lasu Kikas Mikas, tās ir vienīgās grāmatas, kuras es tāpat lasu. Kā ieinteresēt skolēnus lasīšanā, šīs dienas pētījuma rezultātu prezentācijā izskanēja gan digitālai lasīt prasmē pielāgotu grāmatu radīšana ar interaktīvu saturu, gan vecāku piemērs lasot un bērnus vedot uz bibliotēkām. Izšķirīga loma ir arī pedagogam. Es uzskatu, ka skolotājiem jābūt personībai un mācīt literatūru, mācīt dzīvi, kā teikus Māra Zālīte. Un mēs klasē eksperimentējam arī šajā gadā, mēģināšu esam lasīt pa vienam, pāros. Es esmu secinājis, ka viņiem patīk arī skaļā lasīšana. Pētījuma autori uzsver, ka uz lasīt prasmi balstās visa tālākā izglītība pēc sākuma skolas un pilnīgi visos mācību priekšmetos, jo tas, kā skolēns prot strādāt ar tekstu, analizēt un domāt līdzi, ir visa pamatā. Problēmas jau tagad saskatāmas vecāko klašu valsts pārbaudes darbu rezultātos, saka Valsts izglītības satura centrā. Ir jāskatās uz šo problēmu šobrīd patiešām kritiski un kompleksi. Viens ir jāveido instrumenti, kā palīdzēt bērniem, kurš jau šobrīd ir skolās. Īpaši tiem, kuriem lasīt prasme šobrīd nav pietiekamā līmenī, bet es domāju, tas ir arī ļoti nopietns signāls mūsu sabiedrībai kopumā par to, cik lasoši mēs paši esam ikdienā un vai mēs esam pietiekami pievērsušies īpaši pirmskolas lasīt prasmē. Traucijās uz bērniem. Vita Anstrate, Agars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.